tev, Mīlkungs. Es pateicos tev par šodienu, kad mums dāvā prieku un laimi. Sirds Jēzu Kristu. Es lūdzu par visiem, Aloža pansionātu, par darbiniekiem, par sociālajiem, Kungs Jēzu, svētī Ilonīti, lai viņiem muguru nesāp Dieva Tēvs, Jēzu Kristus, Kungs, Jēzu Kristus, palīdzi mums vienmēr kopā būt, Jēzu, Kungs, iemājo mūsu Aloža pansionātā, Kungs un Dievs. Paldies, ka esi ar mums. Kungs, Dieva Tēvs, aizlūdzu par dziedāšanas svētkiem, kas būs Siguldā, lai mums izdotos vienmēr, Kungs, Dieva Tēvs, Jēzu, ka mēs vienmēr esam kopā, Kungs un Dievs, Tēvs. Paldies, ka tu esi ar mums. Šodien apmācies laiks. Saule nespīd. Dievs, Kungs. Kungs un Dieva Tēvs, Jēzu, paklausi, ko mēs lūdzamies šodien. Tavu laiku priekšā. Māte Marija, palīdz mums būt laimīgiem gan priecīgiem, Kungs. Dieva Tēvs, lūdzu, lai nenotiek nekāds avārijas Rīgā, Kungs un Dieva Tēvs, Jēzus Kristu. Es Tev lūdzu, miļais Dieva Tēvs, Kungs un Dievs, Jēzu, Kungs, mēs Tevi mīlām, Kungs un Dievs, lai Ilonītei būtu labi ar muguriņu, Dieva Tēvs, Kungs, Jēzu Kristu, Dieva Tēvs, lai Mārim izraud zobiņu, lai Mārim būtu labi. Kungs un Dievs, mēs lūdzamies ar Ilonīti. Jā, mēs ar Ilonīti lūdzamies, Dieviņu. Jā. Dieva Tēvs, palīdz Mārim, lai viņš varētu izraut zobi, lai būtu labi. Kungs un Dieva Tēvs, mēs ļoti mīlam Mārītu skolotāju. Dieva Tēvs, paldies, ka tu esi ar mums.